Trešdien Ikšķilē vienkopas pie galda sēdusies novada jaunākā paaudze un domes darbinieki. Līdzīgi kā citās Latvijas pašvaldībās, arī Ikšķilē aizdīts pasākums kafija ar politiķiem. Tā galvenais mērķis – sekmē dialogu starp pusēm, meklējot atbildes uz katrai aktuālajiem jautājumiem, kas saistīti ar novadā notiekošo. Man ir svarīgi, ko dara mani draugi un arī paties. Tieši, ka šeit bija galvenā tēma par jauniešu aktivitātēm pēc skolas. Mums uzskata, ka Ikšķilē tās pagaidām diezgan maz, bet tā kā mums tagad ir jaunas lietas speciālisti, tad mums tas viss vairosies. Visi šie te viedokļi, ko jaunieši izsaka ieteikumi, ierosinājumi, nonāk patiešo deputātiem. Un man liekas, ka tas vislabākais tā kā dialogu veicināšanas metode. Biju domājis, ka būs mazāk jaunieši. Jaunieši ir, varbūt nav ļoti daudz, bet viņi ir vairāk nekā, manuprāt, nekā man likās, kā atnāk. Esmu dzirdējis interesantas idejas. Agnesa sakūpos viņas tādā kopīgā stāstā, savilgs galus, kā saka, kopā. Nu, radās, šāds tāds domas radās, ko varētu vēl darīt, lai jauniešiem Ikšķilē būtu interesanti. Piemēram, izskanējis ierosinājums par ārā trenežieru izveidu pilsētā, kā arī izteiktas domas par ieceru Ikšķilē celt sporta halli. Pēc dalībnieku vārdiem pamats turpmākajam dialogam un to starp ideju realizācijai esot. Kas jūs tieši satrauc, par ko jūs vēlējāties šodien deputātiem pastāstīt, pajautāt? Nu, es varētu gan jau, ka tas, ka es dzīvoju Tīnūžos un nav īsti tās iespējas, kā tikt uz Ikšķili, par transportu noteikti un arī par visādiem. Par visādiem, piemēram, to pašu, kas ir jaunatnes centru, arī par to mēs runājam, tas man arī, piemēram, liekas ļoti interesanti. Vai jūs ikdien arī kaut kā sakojat to īdzi pašvaldības darbam? Nu, kopš mums ir Agnese, viņa mūs tā kā velk visur iekšā un mēģina iesaistīt, un tas ir ļoti forši, jo man ir pirmo reizi tāda pieredze, kad kāds pieaugušais velk tik ļoti iekšā tieši pašpildības darbā, un tā kā, kad nodarbina mūs arī, un kad iesaista mūs un grib mūs pavilkt tam visam līdzi. Līdz šim es tā nesakoju, bet jā, tagad Agnese, pat cik mums iesaista tajā visā, tad es sāku sakot visiem pasākumiem un visām šitām lietām. Jo šajā sarunā es arī jūtu to, ka daudz jaunieši ir nedaudz pasīvi. Nu tā, vienkārši izsakoties, nedaudz pasīvi. Viņus vajag iedrošināt, runāt. Un viņiem arī vajag prast pateikt to, ko mēs varam un ko mēs varbūt tiešām arī nevaram. Lai viņi arī saprast to, ar kādām problēmām mēs strādājam, kas ir tas, kas neļauj tā vienkārši aiziet un uzbūvēt. Un tagad ir. Nu, daudzas lietas ir mazliet savādākas nekā cilvēkiem vienkārši liekas. Kā norāda pasākuma organizatori, jaunieši ierosinājuši šādas sanāksmes organizēt reizi ceturksnī, kas, protams, tikšot izvērtēts, bet jebkurā gadījumā kafija ar politiķiem ir pasākums, kas noteikti Ikšķilē neaprobežosies ar vienu reizi vien. Dats Tribocka, Zani Dāli, Artis Sup, Ogres televīzija.